Sveiciens visiem! CES ir klāt, piedāvājot lērumu jaunu tehnoloģiju, tai skaitā arī priekš gameriem. Sony beidzot atklāja PlayStation 5 un Stadia nevienam nav vajadzīga. Ar jums ir Artūrs Bruškā un šis ir CES ziņu dēlis. CES ir vienmēr pilns ar visādiem trakiem gadžetiem un iekārtām. Šis gads, protams, nav izņēmums. Asus, piemēram, ir izziņojuši 360 Hz atsvaidzes laika spēļu monitoru ROG 360 e-sporta profesionāļiem un entuziastiem. Tik lielu kadru skaitu parādīt spēju vien populārākās e-sporta spēles, kā arī tikai pie zemākās izšķirtspējas, kas nozīmē, ka, lai izmantot ekrānu pilnībā, būs nepieciešams vismaz RTX 28 vai jaudīgāka karta. Attiecīgi paša monitora izšķirtspēja ir 1080p un 24 colu diagonāli. Monitors atbalstīs G-Sync funkciju, taču par pieejamību zinām tikai to, ka tas parādīsies veiklos kaut kad šajā gadā. Par cenu kompānija pagaidām klusē. Nintendo Switch popularitāte visticamāk kļuvis par iedvesmu priekš Alienware un Razer jaunākajām ierīcēm. Alienware gadījumā tas ir plaukstas izmēra personālais dators ar noņemamām pultīm, kas atgādina Nintendo Switch, taču spēja palaist PC spēles. Iekārtu var izmantot portatīvajā režīmā, pieslēgt pie USB Type-C kabeļa, lai spēlētu uz lielāka ekrāna, atdalot pie planšetes piestiprinātās pultes, tās noņemot un ievietojot īpašu adapterī, kā Switch. Pults nedaudz atgādina Xbox One kontrolieri. Atšķirībā no Switch, daudz spēlētāju spēles nāksies spēlēt ar diviem pilniem komplektiem, nevis pusi no pults. Alienware gan nav atklājusi, kas īsti lācītim ir vēderā, kā arī pašlaik nesniedz informāciju par iespējamām cenām un pieejamību, sakot, ka šis ir vēl visai agrs prototips, kas nozīmē, ka pastāv reāli iespēja, ka ierīts tirgu nemazam nenonāks. Razer iepriekš jau izziņoja Jungle Cat, Nintendo līdzīgs pults priekš telefoniem, taču tās darbojās tikai ar četriem telefoniem un tos bija jāievieto īpašā korpusā, lai pieslēgtos pultīm. Iekš CES kompānija turpina iedvesmoties no Nintendo, izziņojot Razer Kishi, pultis, kas būs sadarīgs ar gandrīz visiem Android un iOS telefoniem. Iekārts savienosies ar telefonu, izmantojot USB Type-C portu vai arī Apple Lightning portu, kas nozīmē, ka Kishi nāksies izvēlēties attiecīgajai operētāju sistēmai, un tās nebūs sadarīgas pretējo nometni. Ja lieto abu platformu iekārts, nāksies pirkt divus komplektus. Iekārts būs sadarīgas arī ar visai mirušo Google Stadia un Microsoft Cloud servisu. Kishi nebūs atsevišķi jālādē, tā pārtiks no telefona baterijas. Vizuāli tas ļoti atgādina Switch Joy-Con un Xbox One pults krustojumu. Iekārta būšot pieejam visai agri šajā gadā, taču cenu Razer vēl nav atklājis. Pieņemams, ka tā varētu būt ap 100 ASV dolāru diapazonā. Kishi nav vienīgā lieta, ko Razer ir izziņojuši iekš CES. Tagad beidzot savu Razer iekārtu komplektu varēs papildināt ar personālo datoru. Razer Tomahawk ir interesanta kastīte, kas izmanto modulāru sistēmu super vieglai PC būvēšanai. No pirmā acu uzmetiena tā izskatās pēc ārējā videokartes adaptera, taču tam ir labs iemesls. Korpusā nevar ievietot tradicionālās mātes plates. Tas ir paredzēts priekš Intel NUC Element modulārā datora. Element jaudīgākā komplektācija ir 45W Core i9-9980HK mobīlais procesors, Wi-Fi 6 adapteris un visi mātes plates porti, kurus var atrast parastajā PC. Vienā nodalījumā ievietojam NUC, otrā videokarti un mums ir gatavs maza izmēra personālais dators. Jāsaka gan, ka šāda pieeja izmaksās dārgāk nekā klasiskais PC variants, tomēr tas pamatīgi atvieglo personālā datora būvēšanu tiem, kam nav vajadzīgās pieredzes. Razer tirgos jau gatavs sistēmas sākot nedaudz virs 2000 ASV dolāru, kas sevī iekļaus Core i9, 16 GB operatīvās atmiņas, 512 GB SSD un RTX 20 sērijas karti. Tomahawk būs pieejams jūnijā. Ja sekoji līdzi CES, pastāv iespēja, ka tevi interesē tikai viena lieta – jaunā PlayStation 5.
Sony nelika vilties, un Sony PlayStation galva Jims Ryans mums beidzot atrādīja. PlayStation 5 jauno logo. Tas izskatās tieši tāpat kā PlayStation 4 un PlayStation 3 logo, tikai ar piecinieku virsū. Forši! Vēl Jims palielījās par 106 miljoniem pārdotām PlayStation 4 konsolēm, kā arī apstiprināja to, ko jau kādu laiku atpakaļ apstiprināja – šī gada svētku sezonas relīzi. Hei, vismaz dabujām redzēt jauno elektrisko Sony koncept auto. Tā gan nebija pilnīgi vilšanās. Vai tomēr? CES, protams, nav vienīgā ziņa šodien, jo Microsoft ir kārtējo reizi papildinājis Game Pass bibliotēku ar 4 jaunām spēlēm. Frostpunk Console Edition būs pieejama jau 9. janvārī. Mūsu datorversijas apskata links video aprakstā. FTL Faster Than Light, Sword Art Online Fatal Bullet un Tekken 7 sekos uzreiz pēc tam. Game Pass servis izskatās arvien vilinošāks, ņemot vērā, ka uz tā jau ir pieejami vairāk kā 250 spēles. Google Stadia servis nav īpaši populārs. Kas to būtu domājis, vai ne? Izrādās, ka daudzi pircēji arī ir pamatīgi vīlušies, jo platforma turpina zaudēt spēlētājus lielos tempos. Stadia release dienā Destiny 2 spēlēja ap 18 tūkstošiem spēlētāju, salīdzinot ar 400 tūkstošiem uz personālajiem datoriem, nemazam nerunājot par citām platformām. Tagad lietotāju skaits ir nokrities par vairāk kā 10 tūkstošiem, kas nozīmē, ka vismaz Stadia Destiny 2 spēlētāju skaits ir sarucis par vairāk kā 50%. Pašlaik platformā ir ap 8000 Destiny 2 spēlētāju. Šādos tempos Stadia nonāks Google kapsētā pavisam drīz. Ja kādam arī izdosies izveidot dzīvotspējīgu cloud gaming platformu, tie visdrīzāk būs Microsoft. Un kā jums liekas, vai Google Stadia spēs izdzīvot un pakonkurēt ar Microsoft? Un kā jums patīk jaunais 360 Hz monitors? Rakstat komentāros! Izsakām paldies par finansiālu atbalstu mūsu Patreon abonentiem. Ja vēlies pievienoties viņu pulkam, droši dodies pēc linka aprakstā. Liekat laiku šim video, dalieties ar to sociālajos tīklos. Paldies, ka sekojat mums! Otra puse ekrāna bija Artūrs Bruško, un kā vienmēr, uz tikšanos portālā sitequest.lv.